Domāju, ka māksla arī visprecīzāk raksturo cilvēku. Mākslā nav iespējama izlikšanās. Ja? Tā kā viņš ir, nu redziet, viņš ir acīm redzot. Mīlēs visu skaisto. Viņš ir, viņam patikusi ir skaista dzīve, skaistas ainas, skaistas pilsētas. Ja? Un tas viss bija nu, tāds ļoti glamūrīgs, kas viņu piesaista uzmanību. Es domāju, ka īstais liberts, ja tā varētu teikt, ir šis, ja? Jo Venēcija tā bija viņa mūža mīlestība. Un to viņš arī izpelnījās vislielāko popularitāti, visplašāko. Kaut gan kvalitatīvās, viņa augstvērtīgās mākslas joma vai niša, varētu teikt, ir cita īstenībā. Viņš tiek augstvērtēts kā scenogrāfs. Ja? Bet, nu, kā jūs zinām, tā teātra māksla viņa ir tik gaistoša, tik īpaši tajā laikā, kad nefilmēja, un tas arī nebija iepiena tehniski, bet arī īpaši nefotografēja un tā, Nu, tad tas ir pagaises, bet īstenībā tā īstā viņa augstās mākslas kvalitāte ir saistām tomēr ar scenogrāfiju. Ja? Viņš Latvijas Nacionālā operā, viņš nostrādā vairāk kā 10 gadus, ir veidojis vairāk kā 70 uzvedumus. Gan kā scenogrāfs, gan arī dažkārt kā režisors, bet to saņemtams arī dažādas starptautiskas balvas. Bet mēs Libertu mēģinām viņam tuvoties caur viņa glezniecību. Tā varētu. Nu, skaidrs, ka tas noteikti, šis atzinums bija starptautisks, jo viņš ilgs gadus ir dzīvojis ārpus Latvijas, un es saprotu, ka arī beigu šo tad dzīves nogali viņš pavadījis ārpus, un tas novēlējums bija, lai šīs gleznes sasniedz neatkarību. Tā bija piespiedus emigrācija 47. Gadā, kad Latvijā ienāca padomu karaspēks, un visi dzīve mainījās, tā bija piespiedus emigrācija, ja? Kur devās daudz latvieši, devās bēgļu gaitās uz citām pilsētām, citām valstīm. Bet tas, ka viņš dzīvoja, tas gluži varbūt nav precīzi ārzemēs, un proti viņš tikai 1924. Gadā pirmo reizi ieraudzīja Parīzi, un tad viņš ieraudzīja Eiropu, un tad tas arī viņam deva impulsu viņa mākslas attīstībā, jo, protams, ka Parīze arī bija viņa iedvesma pilsēta, Ne tik ļoti kā Venēcija, kas pati izskatās arī kā tādu pasaku pilsēta vēl joprojām. Tā kā, nu, tā viņš dzīvoja un faktiesībā strādāja Latvijā un guva godalgas starptautiskas, nu, tādos konkursos un par tērpu skicēm. Un 47. Gadā viņa tad emigrēja no aizbrauc prom no Latvijas, un tad kādus gadus viņi dzīvoja gan Vācijā, gan Austrijā, gan Vīnē, un tad tikai pēc kāda laika viņi nomitinājās Amerikā, un tur viņš pietiekoši veiksmīgi iejutās, jo viņš bija spējis naudu dzīvē nopelnīt ar gleznošanu, kas ne visiem latviešu māksliniekiem, kas emigrēja, tas izdevās un bija tik vienkārši. Ja? Bieži vien daudziem māksliniekiem, kas aizbrauc prom no Latvijas tajos gados, nu, tā mākslinieka karjera arī beidzās līdz ar to. Ja? Bet viņš tomēr, nu, redziet, tas viņa žandrs, ko viņš ir izvēlējies, un viņš ir pilsēta ainavists. Ja? Nu, tas ir tāds ļoti populārs, un dažkārt cilvēku vīpsnā, vai tā ir māksla, bet katrā ziņā tā ir ļoti populāra lieta. Un pilsētas ainavas, nu, cilvēki galvā pērk, ja? Un tas jau uztur mākslinieku. Amerikā droši vien tur ir, arī tad bija ļoti daudz mākslinieku, nu, tas izšķir visu. Ja? Un bez šabām, kā Liberts, es domāju, tos dzīves daļradz laurus izbaudīja Latvijā. Nu, tas tā tomēr daudziem notiek. Tomēr dzimtene ir tā vieta, kur, no kuras mākslinieks sāk, kur viņš izaug, kur viņš pilnveidojās un kur viņš gūst to atgriezmisko saiti ar saviem, no saviem tautiešiem, ja, no saviem, kam ir, nu, ir kaut kāda viena laika ideāli, ja, kaut kāda. Tas jau vieno, nu tā kā es vienmēr izturos aizdomīgi pret šiem te centieniem, salīdzināt, vai mēs esam populāri arī ārzemēs, ja? Kāds ir par jauno mākslinieku mākslu. Ja? Nu,
sākt ar sevi. Nu, man liekas, ka šobrīd ir īpaši, tas būtu ļoti svarīgi akcentēt, ka mēs esam radoši, ka mums ir ārkārtīgi skaisti mākslinieki, mums ir ārkārtīgi jauki muziķi. Mums ir jālepojās ar to. Un arī tajā laikā, kad Liberts bija tik ļoti populārs katrā ģimenes mājā, katrā dzīvoklī, tas skaitījās labi, tas skaitījās kā salona mākslinieks. Šobrīd varētu tā traktēt. Bet tas jau nav slikti, tas ir fantastiski, ja mums ir kāds, par ko mēs visi gribam spīdēt, ar ko mēs gribam lepoties un parādīt, ka mēs esam spējīgi tieši ar savu kaut ko būt pārliecināti par sevi. Un šobrīd es pat nevaru pateikt, vai mums kāds mākslinieks no jaunajiem būtu tik ļoti pieprasīts, gan apmeklējot izstādes, gan arī iegādājoties sev mājās. Un tas jau nav slikti, ja tas ir katra cilvēka īpašumā, un viņš vēlās par kaut ko priecāties. Man tā šķiet, ka tas ir ļoti veiksmīgi. Pie šī Krievu skola, ar ko viņš sāka, tas ir pavisam cits lezošanas, varbūt krāziņā un stilziņā. Un ļoti daudz viņa dzīvē deva, man liekas, arī ceļošana, šī pati Venēcijas tēma, kas ir tik ļoti romantiska, varbūt pat daudz brīžiem romantiska. Tā varētu pat saistīties kā ar pasaku tādu attēlojumu gleznās. Bet tas arī nav slikti. Kāpēc nē? Man liekas, ka labāk šādu mīlīgu romantismu, nevis kaut ko ļoti tādu asu un briesmīgu mājās. Viņš vispār bija ļoti daudzpusīgs, skatoties gan to, ka viņš ir bijis gan teātra scenogrāfs, gan tērpu mākslinieks, gan strādājis arī bankā pie naudas iespiešanas kā bankas direktors. Man liekas, tas viss ir tik... Viņš nav bijis malā sēdētājs, viņš ir bijis visur iekšā. Un tas izpaužās arī viņa darbos, ka viņi ir tik dažādi, tā kā viņa būtība, jo viņš ir vien mirkli tāds, vien mirkli tāds. Un es domāju, ja viņš būtu dzīvojis tajā pašā Francijā vai tā kā viņš pēcējos gadus bija Amerikā, es domāju, ka viņam tur būtu vēl lielāka sasnieguma nekā mūsu mazā Latvijā. Iepriekš arī minēja, ka Liberta gleznas agrāk bija nu, kā tāds, kā katrai ģimenei tādam ir jābūt. Kāpēc tas tādies ir? Kāpēc viņš starp saviem laikbedriem tā iezīmējās kā tāds? Nu? Tādēļ, ka viņš ir pietiekami tāds konformistisks. Viņam vienmēr bija grēzni zelta rāmi. Un tur ir kaut kas no Rembrandta, tāda vecmeistaru patīna, un tas tādā netiešā, varbūt, apgaismojumā buduāru vai ēdam salonu, ja? Ļoti labi der. Kā jūs vērtētu, kā jūs komentētu Liberta mākslu? Viņa ir diezgan mainīga, dažāda, citādāka, un ko tas dod, varbūt, Latvijas tādai pašapziņai? Nu, patiesībā viņi nemainīgi, tikai mainīgi ir attieksme. Jo viņš tā kā augstākos un augstākos plauktos tiek likts un pamatoti. Jo faktiski viņš ir konceptuāls, nu, savā konsekvencē. Un šie te darbi konstruktīvie, tie ir ļoti skaisti, burvīgi, bet tas nav viņš. Un viņš īstais ir tāds mazliet, kā lai saka, nu, tāds intrigants un piedzīvojumu meklētājs. Un es nedomāju, ka viņš ārkārtīgi augstu vērtē savu mākslu. Bet viņš ir azartisks. Ar savu Venēciju viņš iekarojas visu pasauli. Un arī Times Square, ja, tā ir ļoti laba glezna. Patiešām, viņa mūsdienība. Tā kā šodien ir īsti svētki. Paldies!